Paldies, ka ļāvāt man šodien būt te un uzklausīt jūsu ļoti dažādos viedokļus, jo pēc būtības demisijas pieprasījums lielā mērā ļauj arī man pašai atskatīties uz to, kas ir darīts jau un kādu es redzu izglītības sistēmu. Un man jāsaka, ka brīžiem man ir tā sajūta, ka patiesībā pieprasījums nav tik daudz par šiem materiāliem, kā vienkārši vēlme destabilizēt jaunās valdības darbu. Un no otras puses saprotot, protams, ka materiāli par seksuālu izglītību raisīja ļoti lielu rezonansu sabiedrībā, bet vienalga nav sajūta, ka tas ir īstais iemesls. Un ņemot vērā arī to, ka es kā ministre uzreiz reaģēju šo incidentu, tam seko uzreiz konkrēta rīcība, bet man ir jāsaka Slesera kungam, ka materiāla izstrāde sākās jau iepriekšējās ministras laikā. Šis ir viens no skolas 2030 projektu sastāvdaļām, un projekts beidzas šogad. Līdz ar to pārmest to tieši man nu, nav pēc būtības. Šis materiāls ir izņemts, un vissliktākā lieta, protams, ir, ka tas tika ievietots vietnē, kas ir domāts kopīgi ne tikai pedagogiem, bet arī bērniem. Un tādēļ arī ir uzsākta dienesta pārbaude, un attiecīgā amatpersona ir atstādināta uz šo pārbaudes laiku, bet tas nav saistīts tikai ar šo materiālu. Daudzas lietas, daudz no jums šodien arī nosauca. Mēs runājam gan par eksāmenu neadekvātu procesa ieviešanu, gan arī citiem materiāliem. Un personīgi es tiešām domāju, ņemot vērā šo lielo sabiedrības reakciju, šajā gadījumā šī materiāla ievietošana tiešām neliecina par labu pārvaldības principu ievērošanu. Taisnība ir arī tiem, kas saka, ka tēma seksuālā izglītība ir ļoti jūtīgs jautājums, un pirms mēs to slaižām pie pedagogiem, šie materiāli rūpīgi jāpārbauda kopā ar metodiķiem, zinātniekiem, pedagoģijas zinātniekiem un citiem ekspertiem. Un tieši tādēļ 5. Oktobrī mēs kopā ar Latvijas universitāti gatavojam konferenci par šo tēmu. Mūsu valstī nu, ir grūti iedomāties, ka pie materiālu izstrādes sēž ministrs, un ministrs pēc tam ievieto šos materiālus kādā no platformām. Nē, pēc standarta ieviešanas vai apstiprināšanas, kas jau ir noticis pirms vairākiem gadiem, materiāla tapšana ir nodota Valsts izglītības satura centra pārvaldībā, un šo procesu uzraug ierēģi, lai kā arī gribētu uzdomāt, ka tā nav. Un ministrijā ir politiskā vadība un ir ministrijas vadība, kas nav ministrs. Ministrijas vadītājs ir valsts sekretārs. Un kā jau es teicu, izglītības zinātnes ministrijā ir uzsākta dienesta pārbauda par šo metodisko materiālu seksuālā izglītība jautājumu un atbildes izstrādes un publicēšanas norisi. Tur ir daudz jautājumu par to, kādi ir iekšējie procesi, kādēļ daudz procesi nav iekšēji sakārtoti. Dienesta pārbaudes laiks ir noteikts līdz 13. Oktobrim, un noteikti arī par to es jūs varēšu informēt. Es vēlreiz varu atkārtot tikai savu pozīciju, ko es paudu arī publiski, ka es kā daudz no jums negribētu, un arī kā vairums vecāku, Latvijā negribētu, lai maniem bērniem 4. Klasē rādītu šos materiālus. Vēl jau vairāk tāpēc, ka šie materiāli nemaz nav domāti bērniem, bet tā ir informācija skolotājiem par seksuālās izglītības tēmu. Un skolotāji jautā pēc materiāliem, jo tā ir viņu vajadzība, lai viņi zina, kādā veidā var mācīt bērnus. Jo izglītība ir tas spēks, kas ļauj bērniem pretoties vardarbībai, atpazīt nepareizas klāstus, atpazīt nepareizas lietas un saprast, kas ar viņu notiek. Mēs redzam faktus. Latvijā ir ļoti daudz
pusauģu grūtniecības, seksuāli transmisīvas saslimšanas. Un tas ir tādēļ, ka pietrūkst labas informācijas, labu zināšanu. Un jā, šāda informācija ir nepieciešama noteikti vispirms pašiem skolotājiem. Par situāciju nozarē. Man uzrunājot jūs, protams, vienlaikus ir arī iespēja dalīties savā stāstā par to, kādā stāvoklī bija izglītības un zinātnes nozare, kad es kļuvu par ministri. Un man jāatzīst, ka es zināju, ka ir slikti, bet vienlaikus es nedomāju, ka ir tik slikti. Būtība tam ir pavisam vienkārši, neskatoties uz to, ka daudz ir ticis runāts, ka izglītība ir svarīga un būtiska. Nepietiekamais nozares finansējums ir radījis ļoti ilgstošas un smagas sekas. Un praktiski visos nozares etapos ir ilgstoši nav pieticis finansējums. Es pārņēmu nozares vadību laikā, kad bija miera posms starpstreika periodā. Un tas bija streiks, kā jūs atceraties, par zemākā atalgojuma palielināšanu. Un šobrīd, kad mēs ejam nākamajā budžeta procesā, es ar lepnumu varu skatīties uz apstiprināto atalgojuma pieauguma grafiku un arī uz budžetā paredzēto skolotāju atalgojuma pieaugumu. Vienlaikus mēs redzam, ka izglītības kvalitāte ir būtiski samazinājusies. To apstiprinā eksāmenu rezultāti, bet par to neviens neiet ārā un neprotestē. Bet ko mēs varam gaidīt, ja pedagogi ilglaicīgi nav saņēmuši atbilstošu atalgojumu un nozare pakāpeniski degradējas? Kaut vai lasīt prasmes rezultāti, kas atspoguļo bērnu lasīt prasmi 5. Klases sākumā, mēs redzam, ka 5 gadu laikā lasīt nespējīgo bērnu skaits ir pieaudzis 6 reizes. Mēs runājam par tekstpratību, ka bērni nesaprot vai nespēja izmantot izlasīto tekstu, kas tālāk veidotu viņu spēju saprast dažādus citus uzdevumus. Vienlaikus gaidot, ka mums ienāks daudz cilvēku resursu, kas ir spējīgi strādāt STEM nozarēs, inženierzinātnēs, radīt inovācijas. Un šī situācija ir ļoti atšķirīga mūsu valstī. Mums ir pašvaldības, kur ir ļoti labi rezultāti, ir pašvaldības, kur rezultāti nav tik labi, bet, diemžēl, svarīgākais, ka šī plaisa starp reģionu skolām un pilsētas skolām ir pieaugusi, un šobrīd šī starpība ir bērnu zināšanās par gadu. Ir Latvijā skolas, kur bērni joprojām nevar padziļināti apgūt fiziku, ķīmiju un citus priekšmetus. Mēs varam teikt, ka tā ir brīnišķīga skola, bet šiem bērniem ir nozagta iespēja startēt uz inženierzinātnēm, kļūt par ārstiem. Tas nozīmē, ka mēs atņemam saviem bērniem nākotni. Un es braucu reģionālās vizītēs, un es esmu to redzējusi. Skolas bez labiekārtotiem fizikas un ķīmijas laboratorijas kabinetiem. Ja mēs kā valsts gribam attīstīt savu ekonomiku, būt labklājīgāki, tam ir nepieciešami gudri, izglītoti cilvēki, kas spēj radīt un veidot inovācijas. Bet mēs esam nokritušies lasīt prasmē no 5. Uz 23. Vietu. Un tas nedod mums iespēju būt tik spēcīgiem. Līdz ar to, lai arī skaidrs, ka šis ceļš būs ilgs un smags, mums nav citas iespējas, kā strādāt pie izglītības kvalitātes, jo katrs bērns Latvijā ir svarīgs. Galvenais mērķis ir izglītības kvalitātes uzlabošana visos izglītības posmos. Un izglītības kvalitāte nerodas pati no sevis. To veido skolotājs. Tikai profesionāls un labi motivēts pedagogs spēj nodrošināt augstu izglītības kvalitāti. Atkal jau par to runā pētījumi. Kā strādā un jūtas pedagogi Latvijā? Pēdējais lielvārdu pedagogu labjūtības pētījums skolotāja balss parāda, ka jau 48% pedagogu jūtas demotivēti, 70% uzskata, ka pārslodzes dēļ viņiem nepietiek laika strādāt kvalitatīvi.
Diemžēl šie dati ir raugoša tendenci. Savukārt Latvijas Universitātes starpnozaru izglītības inovāciju centra pētījums, kā izglītības sistēma var atbalstīt skolotāju, lai skolēni varētu apgūt 21. Gadsimta prasībām atbilstošu izglītību, norāda, ka no 35 līdz 41% pedagogu atkarībā no priekšmeta, kuru viņi pasniedz, neatbilst nepieciešamajai kvalifikācijai, lai strādātu skolā. Un man liekas, ka tā tas nedrīkst palikt. Saprotot, cik svarīga ir pedagogu loma, man ļoti skaidrs ir bijis politiskais mērķis un arī darbs pie budžeta, lai mēs nonāktu līdz skolotāju atalgojumam 2500 eiro. Un skaidrs, ka to var izdarīt tikai mainot gan finansēšanas modeli, gan skaidri strādājot pie pedagogu kvalitātes jau pedagogu apmācības stāstā. Kas ir tās lietas, kur es redzu, ka mums būtiski ir jāinvestē, lai panāktu izmaiņas nozarē? Pirmais un svarīgākais, kā jau es teicu, un šobrīd arī skatot ministru kabinetā jaunās valdības sastādīto budžetu, ir skolotāju atalgojums. Tam nākamajā gadā ministrija ir plānojusi 91,3 miljonus papildus. Tāpatās, tas būtiskais, par ko daudz runā, ir lielais projekts vienotās skolas izveidošana. Šis ir ne tikai stratēģisks mērķis, bet ļoti lielā mērā arī mūsu drošības garants, lai cilvēkus mēs virzītu tajā mediju telpā, tajā informācijas blokā, kuri spēj klausīties latviešu valodā, kuri orientēti uz rietumu vērtībām. Šogad no 1. septembra 1., 4. un 7. klase, kas pirms tam bija realizējuši mācību programmu mazākuma tautību valodās, sāka mācības latviešu valodā. Ir pienācis laiks pārtraukt segregēt bērnus pēc valodas, un šī vienotā skola, kas ar ļoti smagu darbu šobrīd ir sākusies, un katra mūsu atbalsts tam ir nepieciešams. Arī šim papildus ir finansējums, lai palīdzētu bērniem, gan pagarinātā dienas grupā, gan ar logopēdiem, gan ar skolotāju palīgiem. Latviešu valodas apmācība mums ir kļuvusi par izaicinājumu. Vienlaikus Igaunija brauc un jautā mums, kā mums tas ir izdevies, jo Igaunijā šis process sāksies tikai nākošajā gadā. Vienotas skolas veidošanā nedrīkst būt nekādas atkāpes, un tādēļ mēs rūpīgi tam sekojam, pārbaudot arī neatbilstošās valodas prasības, kas ir daļai skolotāju. Mērķis nav kādu sodīt, bet iedot atbalstu, lai skolotāji varētu mācīt atbilstošā valodas kvalitātē. Svarīgi vēl runājot par vienotu skolu, noteikti ir pateikt, ka bērni no mazākuma tautībām iet arī uz latviešu skolām, un tādēļ man gribētos, lai mēs visi lietotu šo vienotās skolas nosaukumu un nedalītu vairs bērnus pēc valodas. Noslēgumā es šobrīd lasu grāmatu, kas saucas Izglītība kā provokācija. Man liekas, ka tas arī ir izglītības uzdevums būt provokatīviem, jo mērķis ir iemācīt mūsu bērnus domāt precīzi, just patiesi un tad spēt pieņemt radošus lēmumus. Jo tikai tad viņi kļūs par inovatīviem un Latvijas ekonomiku veicinošiem cilvēkiem. Un jums šodien kā deputātiem ir iespēja izvēlēties, vai mēs ejam šo izglītības kvalitātes ceļu, domājot par pedagogiem, kuru atalgojums sasniegs 2500 eiro, domāt par bērniem, kuriem būs izvēles iespēja labā skolā vai lemt citādāk. Paldies, ka uzklausījāt.